Pavisam neliels ādas gabaliņš, kurā redzams garš, brunganīgs apantojums un palēka pavilna, ir mērķis, uz kādu cildzdarba speciāliste un Latvijas kaskopības biedrības vadītāja tiecas. Kā modelis, vieno aiz otras viņi izved parādīt kazas, kurām ir nelielas vecā tipa pazīmes. Šeit viss ir ar garu apmatojumu un vēl ziemas periodā šo pavilnī. Kazas ir bailīgas, tāpēc kamerai tramīgi ļaujas tikai uz brīdi un uzstājīgi signalizē, ka vēlas atpakaļ kūtī. Ģenētisko resursu saglabāšanas programmā šobrīd iesaistījušās 8 Kurzemes, Vidzemes un Latgales saimniecības, kurās ir ap 400 Latvijas vietējās šķirnes kazas, bet tikai 106 pretendē uz iekļaušanu programmā. Un nebūtu nav, ka viņiem visiem jau ir ar šķirnes izkopšanas ar to ārējo izskatu ir viss kārtībā. Vai nu ir tikai šis garais apmetojums pār muguru vai pie pakaļ kājām vai tikai pavēdere. Un ar tādu skaistu novērtējumu, kā mēs speciālisti sakam ar 4 punktiem, tas jau ir tāds izcilnieks, tādus mums tikai vispār ir 8. Lai veco tipu ātrāk atjaunotu, risinājums ir meklēt izcilniekus vaislas āžus. Ja sezonā kazu mamma var piedzemdēt vienu reizi 2 vai 3 kazlēnus, tad āzis var kļūt par tēvu aptuveni 100 kazlēniem. Lai nomainītos kazu paudze, nepieciešami aptuveni 3 gadi. Ja mēs atradīsim tos izcilniekus vaislas āžus, tad viņu pēcnācēji šo pazīmīti tikai uzlabos. Un līdz ar to tad pa katram 0,5 punktiņām ar katru paudzi nāks tikai klāt un vidēji. Nu, no 6 līdz 8 paudzēm mums būtu jārēķina, kad ir vajadzīgs, lai atjaunotu to, ko mēs vēlamies šo dzīvnieku skaitu, nu vismaz tās 300 kazu mātes. Tāpēc Kristīna Piliena cer, ka varbūt kādā mazā saimniecībā ir paslēpies āzes izcilnieks, kas pievienosies programmai. Taču cildzdarba speciālistiem jārēķinās, ka garā apmatojuma un pavilnas atjaunošanā var traucēt globālā sasilšana. Ja ziemas paliks siltākas, tad dzīvniekam nav jēgas, kāpēc viņam ražot. Jo viņš ir vārdus tiešākā nozīmē šī pavilnīte, ir kā termoregulators ziemas periodā viņam siltumam. Mērķis ir panākt, ka 2028. Gadā vairs nebūs 2 tipi – jaunmodīgais un vecais, bet Latvijas vietējās kazas būs stabila nacionālā bagātība. Kristīna Piliene to dēvē par avantūru un patriotismu reizē. Tas ir tā kā pilis atjauno, tas ir tāpat kā auto, retro, visus atjauno, te par dzīvu būtni tiek atjaunoši. Tas ir kaut kas līdzvērtīgs, jā. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, TV9 pakalni.